Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi pēc daudziem gadiem Latvijā varam aplūkot Igaunijas laikmetīgo glezniecību. Kaimiņu valsts glaznotāju asociācijas izstāde ekspresīvi. Vietējā izloksne globālajā laikmetā rosinājusi Latvijas Mākslinieku savienību. Tā līdz 8. aprīlim būs aplūkojama Latvijas Mākslinieku savienības galerijā 11. novembra Krasnolā 35. Un mūsu kolēģi Ilze Strange pastāstīs vairāk. I cannot say this is my favorite. Šis gan nav mans mīļākais izstādes darbs, bet mani aizrauj ideja, realitātes atkārtošana. Igaunijas mediji daudz runā un raksta par to, cik daudz naudas budžetā atvēl veselībai, īpaši zobārstniecībai. Šī darba nosaukums varētu būt arī dakteris nāve. Igaunijas laikmetīgās mākslas izstādes ar nosaukumu ekspresīvi vietējā izloksne globālajā laikmetā. Kurators gleznotājs Jānis Elkens mūs iepazīstina ar darbiem, kuriem piemīt lielisks humors, un kuri uzrunā arī viņu pašu. Barojot gleznas, rodas sajūta, ka mākslinieki pārstāv medijus, ir tiešraidē vai online ar sabiedrību. Latvija. Kaut vai šīs darbs, ar uzrakstu Latvija. Tā ir ātrā palīdzība. Darbus gleznojis Igaunijā atzīts jauns mākslinieks Alvars Reisners, un tās ir kādas atmiņas par padomju laikiem. Un šīs darbs ir par padomju miliciju. Gleznās ir daudz humora, arī pasmiešanās par laikiem, kurus esam piedzīvojuši. Kad izsaiņoti 14 igauņu gleznotāju 50 darbi, Latvijas Mākslinieku savienības priekšsēdētājs Igors Dobīčins nosmēja re. Visi darbi ir tikai liela formāta. Igauņi ieradušies ar vērienu. Varbūt uzsvars ir nekā, varbūt latviešu mākslā ir uz kolorītu, varbūt netik ļoti uzsvars ir uz glezniecības tehniku, varbūt uzsvars netik daudz ir uz, nu, teiksim, tādu estētismu. Viņi mēģina būt savādāki. Varbūt savā ziņā vienkāršāk, tiešāk. Jau pats izstādes nosaukums ekspresīvi, vietējā izloksne globālajā laikmetā liecina par spēju radīt publicistisku mākslu un vēlmi sarunāties ar sabiedrību. Viņi speciāli akcentē to, ka ir pārstāvēti gandrīz visi, ir no gandrīz pubertātes trakuma pārņemtie jaunie mākslinieki, kas meklē ceļu un dialogu ar audeklu, ar krāsu. Un ir nobrieduši autori, kas jau, teiksim, ir pazīstami jau no padomu savienības laikiem. Igaunijas laikmetīgās mākslas izstāde ekspresīvi vietējā izloksne globālajā laikmetā aplūkojam Latvijas Mākslinieku savienības galerijā 11. novembra Krastmalā. Ilze Strenga, Aivars Ertmanis, Latvijas televīzija.